bronza sram je, sorry, samo. Pa ga tu penjem loko tad? Ja. Okay. Zlo tever, to da, Trinic se spasuje, ne? Bejtli da spas Trinic, da spas Metin za njega. Staru. Hode 9, a tako ti si čak što biš pa bata, pa ti što. Labaš. Staru, ble, prvi bi staj. Krejse, sorry. Es pilnībā visu, pat release, nu, tipa... Kas tur jādara, tas nezinu? Visual... Krejse, sorry, visvairāk čeliri. Tā es ņemu krejse vai 45? Labo 45. Labo 45. Kas man jādara, krejse, sorry? Corners. Basically corners, jā. Ok, ok. Tu vienkārši pēc rebēm. Es nevaru drivot, bet es varu mest. Blē, tas bija... Vai tad? Tas bija fucking grauziem. Česu var vairs neesi man. Kas kas drive matīs? Bļe, nu atkal rauziem es gribēju, es atkal rauziem devu, bļe. Minus 4 stūra pagājušo spēle bija, bļe. Es esmu zapli tā, ne? Jā, tagad es zapli. Tā ir kontakt zoom, bļe. Es always like half of them, tečat specialist. Ar nāc uz augšu, kā ne? Vai zemenā atrāk iedot tur? Jā. Brīkīgi gangrišu laibī. Es nesaprotu, bļe, šito spēlu vairs. Kaut ko viņi sapisa, nekoj. Es nedraivot, jo man nav vispārībā lejas nekā. Gudī. Tur, pabeidz. Auk, miskā, lē. Suka. What? Man bloks ir, bļe, pizdi. Nav vairāk, nav vairāk. Ej, šur, bļe. Es esmu nevar iemest vairs neko, apparently. Mhm. Kudē? Grīt. All your niggas want is conflict. Only associate with pros and the convicts. Exhibit roll up in a spot with a bomb bitch. And then bounce with a couple motherfucker tussle. You never have enough money.
Iekšā. Jā, tam nav ko sekzonā, tev kaut kur beisku jāiet. Rotētāji palīdzēt. Ā, leidz, nu šeit. Come on, bļek. Upš. Gudī. Nu, labi, jā. My bad. Izskatās, ka tu izēs sauri. Man negārši iegūt uz iekšu. Nu jau AI bļēja iemetot. Aha, man AI ir, tāpēc domāju, nekad neesmu grūs. Grinch. Nevar domāt iet to palīdzēt, vai ne, bet tad vajag kāds tāds būs. Labāk, tad bija. Šā labāk, kā nemācīt. Iekšā, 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 iekšā. Jā, tas tā nevar paspēt. Tūrs, tūrs, nevar pamat. Mēģinamies, Kana. Jā. Nu, labi, jā, bet... Man iedod bloku, bloku animāciju. Ieskrēju skrīnā. Jā, man ir otrļa. Kādu huiņu animāciju iedod. Erlī, nahu iemen. Slavika Falls, ne? Jā. Man neiedā nemaz rhythm shooting metienu. Good cops. Others act subtile, but they fragile above clouds. They act wild and couldn't be in the crowd. No matter how loud they get, though they growl and spit, clutch their fists and throw up signs like a crip and throw all types of fit. I leave them split like ass cheeks and rag pussy. Transition. Filted. Es nesaprotu, nu kaut kas nav riktīgi, bļe. Citādiem jākrīt iekšā bija, bļe. Nauriz. Vēl. My bad, my bad. Vēšas, Kornes, jā. Iedzirgoju, iedzirgoju. Ui. Ui.
izgājuši no tā. Pēc dunkiem laikam, bļe, es nevaru iemest no P3S. Viņš tur dauza kaut ko, bļe, tas jēs. Čiltačelis, jā, augsts ar palika. Prītīgi, da. Kaut ko pa franciski tur maut, bļe. What, kā tas nebija stīls, bļe? Jā, tak 20 stīls, ne, jaušajā. Man ir, bļe, 94. Labi, labi. Hall of Fame Interceptors. Vai, lai sapratīt. Atpakaļ, atpakaļ. Hall of Fame 94. Uzliet skrīnu, nice. No, jā, hit takeover var iemest. Pēc jau skrēja iekšā. Lai viņš nepies pārzā. Iekšā, iekšā. Nav, viņš netiks. Blē! Ajā, blē. Atpakaļ. What? Ir. Kā ne? Zooms. Ā, vai, viņš vēl kontekst kā bija. No priekš neredz, to netienu. Endabūj bump, sorry. Nice. Blē, tu joko! Tas bija crazy. Viņš notopie tev. Jā, labi, labi. Aplis. Wow. Ai, man vēl, man vēl, man vēl. Jā, es devu jau, my bad. Ir ir black eyes. Jū. What? AI players murkošos. Ko sa notiek, bļeģ? Bailos pat bailot. Čas pies. Gāja, es tur grīdī biju stīl, gāja. Man viņš krišās. Bļe, nav. Brīvs. Brīvs. Divi brīvi mēs esam. Ja kaut kāds mega speed būt no šitam lokam ir... Bļec! Kāds bija atnācis vispār? Ieskaitē? Ieskaitē. Kāds bija atnācis vai nē? Kalpā. Nu, kāds paspēja atnāk, bļec? Es neredzēju vienkārši, jo man piezo, es neredzu augstu. Viens pats tur bija. Viens pats tur bija. Kujek, no otra gala, bļe, vienkārši. Vienīgā trojka viņa tā. Man ievilka brāpaka. All good, all good. Es one with Rimond. All good, man te divi ir tā. 3 sekundes, ja? Tur kaut kas nenorotēja pa kreisi. Pa kreisās malas. Riba tā palīdzēja. Te vajadzēja. Iekšā arī man, brother, tur prīvs feins bija. Boj, bļē, nepreizā poru. Bļē, zūms. Man izvilk ārā. Jā, nopiet. Jā. Neredzēja, kā man ir aiztāpārtēja. Tajā brīdī tu tur varēja katot reāli īzī. Neviena peintā nebija. Jā, nogulē. Grīdž. Motivuoja, jā. Paldies pie viņa. No visai jūs esu. Nu, nu. Ui. Kaut kas trūka, jā. Un tur jau Keins pareizi spēlē. Tētis uzgāja augšā. Tur tā problēma bija.
A ko darīt, ot, da, man, man tas pats vajag bija centrs uziet augstāk. Tad tu sēdzi divus. Tu starp viņiem spēlē. Nē, es broken. Es esmu broken, bļe. Bum. No viņa varbūt? Nu. Ribas var izstāstīt, cik broken ir kodēļ viņš bija. Vai kā ne? Šis prošu vienā pirmo spēlē spēlē. Ā. Tad bija kā ne gaļa. Nē, what do you mean? Jā, es tikko tikko to... Nē. Par kā ne jūs prom. Humble yourself, you not a G, keep it one with yourself. Running niggas for help favors, I keep one on the shelf. I got rifles with lasers, swing it just like the majors. Hit you right above navel, now you swimming in pavement. Gold medals on my neck, I call it Michael Phelps. Wholesaling for less, I call wow, it bleh. Pisses, nahoj. Tāda hujņa izgāja, bleh. On the road to the riches, bitches not tagging along. Let's ass in the dawn. Hit that ass and I'm gone. Disrespect my nigga boss and I'm flashing the chrome. I'm waving the tech. Extend those in the back on the lap. I got a bitch that look like Layla Ali. Good eyes. I'd say about match. My part where I got a fucking Layla. Slide zoom. Bad bitches and deep boys, we bring them out. If them niggas pussy, we dush them, we clean them out. This the voice of ghetto intelligence. You got work, go to work, no work at your residence. For presidents, work to Muhammad, that triple beam is heaven sent. Riding through the jungles in that motherfucking elephant. That's the great ghost, with the ears on it. Swimming through the hood like it got fins on it. Nē, ne tā nākai. Rauz jau gribē. Ai, blēn. Tas ir divīts. No. Es liku, te pusē visu laiku kāds ir. Nu, blin, nu. Nu. Ir? Tā ir pusī video. Un early. Centrs. Kas ir? Real quick, look at Jesus' eyes, though. Atpakaļ. Jesus face on these bitches, nigga. Hey, don't ever question my religion. I just put 50 stacks on Jesus face out here, nigga. You see it? Hey. Yeah. Real quick. Look at his head, man. Ah, so he can. Nigga, look at your boy, nigga. Hey, nigga, I put the fucking rubies around a nigga fucking joint. Man. Nice. Chill. We can kind of shut them. Let me turn my piece around. Jūs divi tās atzat vienu spēlētāju. Nice. That's so nice. Tī zūm. Oh, nē, es snipe spēlē. Nē, es snipe spēlē. Showtime.
rappers with about a hoe and a leopard print. Teddy Pendergrass, cooler than Freddie Jackson, sipping a milkshake in a snowstorm. That must go warm in the dorm room at the AU. Athletes might take you, but you must have been mistaken with them statements that you make. Da te već zakacao zompir. Es nevaru. What very early, ble. Crazy. Sorry. Grinch. Dara. Lezo, to nije pej, to je ti trage, sjebalko. Ti se sjećaš ako već ne drajvuju, bre. Tu najste prvoče. Ve tu leži drugaj. Manka u kanovinjem, ja ti je kirvalja. I'm on a line. Sorry. Kind of nice. Sijem tu nudak, ma ni pije lipit, manka u kurir ja sijem. Ne, to je onaj kurija skrijem. Okej, da već. Misli li pijeli pisa, mislim ja šta buzujec. A, ne. A, to je truks. Evo, da je regis. Uvijek. Zoom. S. Tu. Zooms, ass. Da, bija to izspēl. Zdeņas pieci. A, tev ir jāizsazvē, nekā ne? Tad dirsā tik brīvam, blē, maigās. Šeit ir jā, kā jā. Man lagot saka. Čam diev? Oh, fine. Četra, ceturtā paidē. Good time, good time. Clutch. No. Nu, blē, neizskāp manā laukuma. Nice steal. Steal. Just now. Hey, sorry, yeah, good, good, good. Oh, reps in you though. Huh? Ah, Barvedis puzzle. Es tev alīti gandrīz uzmeti tur jau. Met, met, met? Brother. It's my bad. I feel like he shocks out of him. Labi. Viņš tev atpakaļ iepisa. What? Es jau skrējus un uzskatījos saviem varāk. Nu, what? Tā ir, jā. Chill. Tev iedev, lai 80 sekundes vēl. Slightly slow, ok, pierakstīju blociņā. Illegal screen? Kā tā? Skrinīšu arī man. Vairs nē. Blēģi. Ej, jā, ir players, jā? Labi, mana bumba nevis. Lucky? Jā. My bad. Pārāk daudz tur nav ir piespēl. Ja dažas mūs var piespēlas, jobu ir. What the fuck was that? Nezinu, tu tur kaut kur apstājies. Augšā. Good, good. Blah. Ui.
Pokoj čelim, bre, po trafiku, ja? Kur šira, tam otrais? Okay, zabaig mazmanu šodien. 10 stīli, by the way. Holy shit. Nice alio, ple. Triple double ar 10 stīlem. Dabūšu noldīju procentus. Dora, man liekas, pa defektu. Tādi gan, super, normāli. Cik tās rūkas vēdē? Redzam. 30 kaut kas. Jā, man tie stīli nenormāli sākumā sagāja. Es arī iedevu viņam apakaļ tam čelam bišķi. Piespēles uzmēr tagad uz 3 torpi mums ar piespēles. 0,4. Man arī.